Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Marks 6. Nodaļā. Un Jēzus no turienes aizgāja un devās uz savu tēvzemi, un mācekļi gāja viņam līdzi. Kad pienāca sabats, viņš sāka sinagogā mācīt, un daudzi viņu dzirdēdami brīnījās un runāja. No kurienes viņam tas? Kas tā par gudrību, kas viņam dota, un kā tādi brīnumi notiek caur viņa rokām? Vai viņš nav namdaris, Marijas dēls, un Jēkaba, Jāzepa, Jūdas un Sīmaņa brālis? Vai viņa māsas nav šeit pie mums? Un tā viņi apgrēkojās viņa dēļ. Tad Jēzus tiem sacīja, pravietis nekur nav mazāk godāts kā savā tēvu zemē, savos rados un savā namā. Un viņš tur nevarēja darīt nevienu brīnumu. Vien rokas uzvecis dziedināja dažus slimos. Viņš bija izbrīnīts par viņu neticību. Viņš mācīdams pārstaigāja apkārtnes ciemus. Tad viņš aicināja 12 mācekļus un sūtīdams viņus pa divi, deva tiem varu pār nešķīstiem gariem. Un viņš tiem piekodināja neko neņemt līdzi ceļā, kā vien spieķi, nedz maize, nedz somu, nedz vara naudu jostā, bet apaut apavus un nevilk divus svārkus mugurā. Un viņš tiem sacīja, kur jūs ieiesiet kādā namā, tur arī palieciet, līdz jūs no turienes aizejat. Bet ja kādā vietā jūs neuzņems un neuzklausīs, tad aiziedam no turienes nokratiet putekļus no savām kājām viņiem par liecību. Un tie aizgāja un sludināja, vai ļaudis atgriežas no grēkiem. Un tie izdzina daudz dēmonu, svaidīja daudz svimo ar eļļu un tos dziedināja. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek, kā mūžīga patiesība mūsos. Āmen. Ir daudz iemeslu, kā vēstī jaunā derība, kāpēc Jēzus sacīto un paveikto cilvēki noraida, ignorē, kritizē un izsmēj. Taču neviens no tiem nav tik īpatnējs un brīnišķīgs, kā tas, par ko stāsta šodien dzirdētais teksts no Marka evaņģēlija, aprakstot cilvēku uzvedību Nāceretē, Jēzus dzimtajā pilsētā. Par Jēzus vārdiem tur brīnās, atzīst, ka tajos ir liela gudrība, aptver un pamana brīnumaino, kas parādās Jēzus attieksmē un darbos. Daudzi viņu dzirdēdami brīnījās un runāja, no kurienes viņam tas, kas tā par gudrību, kas viņam dota, un kā tādi brīnumi notiek caur viņa rokām. Un katrs no mums, kas to dzird un lasa, var būt drošs, ka taču to visu dzirdējuši un piedzīvojuši, arī Nāceretes ļaudis atvērs savas sirdis, ļaušiem vārdiem krist viņos kā labā zemē, meklēs, kā šos vārdus darīt reāls, tieksies pie Jēzus, lai tiktu viņa dziedināti, svētīti un apkampti. No Jēzus staro tāda gudrība un tāds mīlestības trabojums, ka neviens, kurš to pa īstam piedzīvojis, kā tie ļaudis Nāceretē, nevarēs šai plūsmai pretoties. Taču notiek pavisam kas cits. Pat Jēzum grūti aptverams un mums iedomājams. Bet patiesībā notiek sen zinām un visiem pazīstam lieta, par ko pat sakām vārds Izraēlā izveidojies. Pravietis nekur nav mazāk godāts kā savā tēvu zemē, savos rados un savā namā. Viens iemesls, kādēļ Jēzu noraida, ir, ka viņu nesaprot. Viņa vārdi ir tik nepazīstami, sveši, viņa gudrība tiek apšaubīta, brīnuma darbi izsmieti. Jēzus ir mums pārāk svešs, kā no cits planētas. Viņš nav mūsējais. Taču cits iemesls ir absolūti pretējs. Jēzu noraida, jo viņu pārāk labi pazīst. Cilvēki tik labi viņu pazīst, ka tiem par Jēzu ir izveidojies savs priekšstats, sava bilde, un viss, ka šajā bildē neietilpst vai vienotās laukā,
tiek kaismīgi noviegts un ignorēts un kritizēts. Īstenībā nācerets ļaudīm taču nekas pret Jēzu nav. Tik tālu, kamēr viņš dzīvo, nu šajos divos vienu no otra atšķirtajos līmeņos. Viņiem nav nekas pret Jēzus vārdiem. Tie ir gudri un labi, pareizi vārdi, kuros ir vērts ieklausīties, tos atcerēties, censties tos īstenot. Tāpat nācerets ļaudīm nav nekā pret Jēzus brīnuma darbiem, dziedināšanām, nu vai viņš dziedina? Nācerets ļaudis nav kā tie ļaunie farizei, kuriem ir viss kaut kas pret Jēzu, pret to, ko viņš runā par Dievu, par ticību, par baušļiem, par cilvēkiem, kurus Dievs ir sodījis ar slimībām nepareizu ticību vai ne tādu tautas piederību. Nācerets ļaudis nav kā tie aklie ceļa radītāji, kuri viebi vaigu, kad Jēzus dziedina sabatā un jaucas iekšā Dieva vietās, kurš taču noteicis, kurš te būs akls un kurš redzīgs, kurš spitāvīgs un kurš šķīsts. Nācerets ļaudīm pat nekas nav pret, ka sievietes nes bērniņas pie Jēzus, vai viņš to svētītu, ne tā kā Jēzus mācekļi, kur raidītās sievietes prom. Nācerets ļaudīm pret Jēzu nekā nav. Kauč viņš Dieva dēls. Nevienam no nācerets nav nekāda iebildumu pret to. Tieši tāpat nav nekāda iebilduma pret Jēzu kā galvnieku. Termiņus viņš ievēro kārtīgi, kvalitāte esot laba. Nekas nost arī nekrīt pēc pirmās lietošanas, nauda nav jāprasa atpakaļ, materiāli arī labi. Arī pret viņu ģimeni nekāda pretenzija nav. Kaut kas mazliet vēl cilvēku atmiņā palic mīkvaini sakarā ar viņu piedzimšanu, bet tas no arī pa šiem gadiem nedaudz izvējojas. Nav nekas pret Jēzus māti, pret brāļiem, māsām un radiem vispār. Viņi ir ciemā pazīstam un cienījam ļaudis, beigās desmitiem gadus zinām un visiem pierast. Skandāls ir tajā, ka Jēzū šīs abas vietas sanāk kopā. Abi līmeņi kļūst par vienu, cilvēks, kuru mēs labi pazīstam, pērkam no viņa ķeblīšus un grābekļus, un cilvēks, kurš kā Dieva vīram piederās, ir dievišķi gudrs un dara neredzētas brīnumainas darbus. Šo sintēzi nevar panest. Tā ir kā mīkla, paradoks, kas neizturams, kas neaptverams. To nevar saprast un nemaz arī nav vēlēšanās saprast. Un te mēs nonākam varbūt pat pie visstiprākā aizprosta, kas Dieva plūsmai kavē mūs sasniegt, satvert, nest mūs tajā līdzi. Un tie ir mūsu gatavie priekšstati, musturi, koncepti, jēdzieni, pieņēmumi, citāti un birkas, kuri tad nu veido visu to normālo, zināmo, uzticamo, stabilo. Šis ir tas vismasīvākais aizprosts, kura ēnā un pakājē mēs pavadām savas dienas abrīnonami šī aizprosta varenību, godību un skaistumu. Katra reliģija, katra konfesija, katra baznīca ir iekārtojusi šī aizprosta pakājēs savu templīti, kurā kalpošanas nemitas ne dienu, ne nakti. Un tad es domāju, vai tik tas aizprosts arī nav tas pats templis, par kuru Jēzus teica, ka viņš to trijās dienās nojauks un atkal uzcels, ka no tā ne akmens pāri nepaliks. Aizprosts, aiz kura esošo plūsmu mēs tik bieži nedz manam, nedz apzināmies, bet vienā brīdī mērs ir pilns, struktūras un koncepti sāk ļodzīties, izkustēties, un tad ir viens mirklis, kad viss brūk. Un mēs zinām no dzīves, ka tā var notikt, tā var būt, ka kaut kas dzīvē notiek un viss, nekas vairs nedara, kas iepriekš bijis. Aizprosts, aiz kura ērti iekārtojušies tās un daudzu citu nācerešu ļaudis, ir zīme, ka ar viņiem vēl nekas nav noticis. Tā ir zīme, ka viss vēl dus normalitātes snaudā, ka viss vēl ir priekšā. Un tā ir tā lielā atšķirība no plūsmas. Plūsma vienmēr vēstī, es nāku no turienes, kur kaut kas liels ir sācies. Es plūstu no tā, es plūstu ar spēku, kas mani reiz ir iekustinājis ar spēku, kas pieņemas spēkā.
Aizprosta vēsts ir gluži cita. Es esmu nekustīgs, es esmu stabils, es noturu. Taču tik bieži gandrīz vienmēr aizprosti cenšas noturēt to, kam ir jāplūst, kam ir jādodas, kam ir jāskrien, kam ir jālido. Un vēl vairāk, tur, kur mēs redzam, kāda aizprost. Tur, kur plūsma ir apstājusies, kur viss ir nekustīgi mierīgs, tur visai droši dzelmē dus aprakt kauni, kuriem bija jātiek pāri. Ja mēs redzam, kā daisprost, tā ir zīme, ka tur bija krāces, kuras bija jāpārvar, ka tur bija pilis ar daudziem mājokļiem, stāviem un labirintiem, un visu to ir apturējušis Nāceretes ļaužu aizprosts, kas neļauj Jēzum būt, plūst, neļauj Jēzum būt tam, kas viņš ir. Nevienu brīnumu viņš tur nevarēja darīt. Un tas bieži notiek tāpēc, ka mēs ar cilvēkiem un arī ar Dievu apijamies kā ar objektiem. Katrai vietai un katram objektam ir sava funkcija, un to mēs bieži attiecinām uz vispārējo. Katrai vietai ir savs pievietojums, ko no tās mēs sagaidām. Ne, nu skaidrs, ja mēs rīkojamies ap teikanu, tad mēs negaidām no tās to, ko sagaidām no tostera vai blendera. Ja mēs ieradušies motoru muzejā, nonākt ekspozīcijā pie dabas muzeja, vai apkārt mēs redzētu, ka motoru muzejā skraida zaudārs žirafs, tad mēs patiešām būtu šokēti un jautātu, vai tad šis nav motoru muzejs, vai tad šeit nav jābūt veciem automobīļiem, kurus mēs pazīstam no bērnības. Un mēs sagaidām, ka tas tā ir. Un tas ir pareizi, kā ar vietām un objektiem visam ir jābūt kārtībā, ka 40. Autobusam ir jādodās pa salu tiltu Ziepniekā un nevis Bolderāju, un 10. Tramvajs nekādā gadījumā nedrīkst uzņemt kursu uz Mežaparku. Visam ir jābūt stabilam, paredzamam, normālam. Pretējā gadījumā sāktos neaprakstāms hauss un reāls sajukums. Un šo pašu principu mēs gribam stingri ievērot arī pie cilvēkiem. Ja pie tā turas, ar pasauli ir kārtībā, mēs jūtamies labi, mūs novērtē ciena, mums pat uzgavilē. Patiesībā mums ir jāatzīst, ka sirds dziļumos mēs visi baidāmies no jaunā, nepārbaudītā, pārsteidzošā, kas traucē mūsu ieradumiem, kas pārauj dzīves normālo tecējumu. Jo redziet, tas jaunais nav nemaz tik viegli uzreiz novērtējams. Tā problēma ar jauno ir, ka viņš nav ierindojams uzreiz kādā labā vai sliktā rāmī. Mēs reti, kad zinām, kur tas mūs aizvedīs, ja mēs tam ļausimies. Un tāpēc mēs cenšamies visu savikt rāmjos, novērtēt, notiesāt, savikt tabuvās. Un var gadīties, ka beigu beigās mūsu dzīve kļūst tāda, ka mūsu pusē vairs neviena nav. Jo visu to izšķirošo, kas kādā mirklī mums ir vicies ārkārtējs, jauns, nenostiprināts, neapstiprināts, mēs esam nogriezuši nost un anuvējuši. Un mūsu dzīve ir kā izprosts. Lūk, notikums Nāceretē. Tu aizēji vienā mierā, sabatā uz dievkalpojumu klausīties, pazīstamos svēto rakstu vārdus, darīt viss, kas jādara, un tur pretī kāds cilvēks, no kur mēs esam paraduši taisīt bildes, no kur mēs gaidām kaut ko. Un mēs negaidām, ka viņš vīdīs laukā no šiem rāmjiem vai kritīs pavisam no tiem laukā. Un tad, kad tas notiek, tad vairs nav labi. Ja tur, kur mēs bijām paredzējuši, ka būs stabili un kārtīgi, jo dievkalpojums Nāceretē un sabats un svēto rakstu vārdi, taču ir daļa no kaut kā zinām stabilu, kas dot mums mieru un tu izjūti, ka viss ir kā vajag. Un te piepeši nāk viens no mūsu ciema, kāds galdnieks Jēzus, viņš ņem rakstu rūli un skaidro to tā, kā nekad mēs neesam dzirdējuši. Tam, ko viņš saka, nevar nepiekrist, tas izklausās ļoti labi, dzīvi, neredzēti, brīvi, plaši. Taču tas nekād neiet kopā ar to, ko mēs par viņu zinām. Nu, kā gan viens no mūsu ciem var uzdrošināties tā sapņot un tā runāt? Viņš taču ir viens no mums. Viņš nav no Jeruzalemes, īpaši pilnvarots. Viņš ir mūsu galdnieks, mūsu santehniķis,
mūsu pārdevējs mūsu rimītī, mūsu pasniegs. Un viņš runā un sapņo kā viens no mums, un tieši tas ir tas biedējošais, jo tas nozīmē, ka ik viens Nāceretē var tā runāt un tā sapņot kā Jēzus, ik viens no mums. Un tas ir tieši tas, ko viņš vēstīja, ka katrs cilvēks Nāceretē, katrs vismazākajā Galilejas ciematiņā, katrs jebkur visā pasaulē, katrs vienkārši tāpēc, ka ir cilvēks, nes sevī visbrīnumainākos, visskaistākos un visvarenākos apsolījumus. Katra sirdī ir Dieva valstība, katrā skan mūžīgās dzīvības tonis un katra sirds ir tik liela un skaista kā visskaistākā katedrāla, kā templis, kā pils. Un tieši tas ir tik biedējoši, kas teikšus pret šo plūsmu ir jāceļ aizprosts, tik augsts, lai mēs nekā no tā vairs nedzirdētu, vai tas mūs neskartu. Lai mēs taptu no tā glābti. Tieši jau tas ir tas traģiskākais. Ka Nācerets ļaudz bija sajutuši patieso dzīvi, viņi bija sajutuši Jēzus impulsu, līdz viņiem bija tikusi gara dvesma, viņi skaidri saprat, ko tā nozīmē, un tāpēc kā mūris nostājās pretī visam. Jo šī plūsma arī bija kā mūris, Tā nostājās pretī visam, ko viņi zināja, saprat, kā viņi bija redzējuši, kā no bērna kājas bija mācījušies. Tagad nu viņiem sevi bija jāizstāv no Jēzus, bija jāizstāv pret šo Jēzus trakumu, šo visu sistēmu. Bet varbūt sakot Jēzum, var patiešām tikai cilvēks, kuru tā sistēma vai mūsu sistēma ir padarījusi slimu. Varbūt sekot Jēzum var patiešām tikai tāds, kuram jau ir kļuvis vienalga, ko sacīs citi. Kuram sagādā mokas atkal un atkal būt kā citiem, bet nekad kā sev. Cilvēks, kurš vairs negrib darīt kā citi. Jēzus noraida, jo pārāk labi viņu pazīst. Un tad es domāju, vai tas nav brīdinājums visiem un visām tām vietām, kur viņu tiešām pazīst ļoti labi. Ir vietas, ir cilvēki, kas Jēzu nepazīst. Bet ir cilvēki un vietas, kuri viņu ļoti labi pazīst. Mēs tik ļoti jūtamies kā tādi Jēzus radi, pat kā viņa ģimene, vai vismaz profesionāli kopā kā kolēģi, katrodamies zem riska tieši tāpēc noviegt viņā to, kas viņš ir patiesi. Jau īpaši tāpēc, Šis brīdinājums šķiet vērs pret savējiem, pret arī baznīcu un tās vārdiem un darbiem, ka tieši ap Nācereti, tūdaļ pēc šīs negaidītās pieredzes, tieši pēc Jēzus nespējas un nespēk šo aizprost salaust, arī sākās tas, ko mēs tagad saucam par baznīcu. Jēzus aicināja savus 12 mācekļus un deva tiem varu pār nešķīstiem gariem, sūtītos, tie izdzina daudz dēmonu un svaidīja reļļu, daudz slimo un tos dziedināja, kā mēs lasam. Un zīmīgi, ka Jēzus sāk šo savu kolektīvo dziedināšanas un svētīšanas darbu, šo savu baznīcu, ar to, ka viņš dod varu par nešķīstiem gariem. Tas ir tas mācekļu sūtīšanas pamats un izejas punkts. Taču ko tas nozīmē? Tas, ko jūdi saprata ar cilvēkos esošiem nešķīstiem gariem, mums varētu likties ļoti īpatnējs ieskats. Taču rūpīgāk tajā ieklausoties, tas negaidīt kļūst ļoti pazīstams. Izraēlā nešķīsts bija tas, kurš bija nokļuvis to skaitā, kuri nedrīkstēja piedalīties dievkalpojumos, kuri nedrīkstēja stāvēt Dievu priekšā, nebija cienīgi. Arī būt kopā ar citiem cilvēkiem. Nešķīsts ir tāds, no kura jāizvairās. Ar to nedrīkst sarokoties, labāk arī nesveicināt, tāds, kuram nedrīkst pieskarties, kā tāds, kurš ir smagas un lipīgas infekcijas slims. Un šajā kompānijā Izraēlā varēja nokļūt jebkurš. Valvības pārkāpēji, spitālīgie, neskaidrs izcelsmes, slimību vajātie, Un daudz citi patiesībā visa pasaule bija strikti sadalīta šķīstos un nešķīstos, proti tādos, kurus Dievs pieņem,
un kuri Dievam ir pieņemami, un tajos, kuri Dievam nav pieņemami. Tāda bija tā ticība, kura vienus akceptēja, bet citus nē. Un cilvēki bieži arī pret savu gribu vienkārši tik ierindoti robežas tajā pusē. Taču šis tik arhaiskais pasaules un cilvēks iedalījums nav taču nemaz tik svešs arī mums. Arī mēs daudz ko sev apkārt un sevi vērtējam kā šādā veidā nepieņemamu, nepieskaramu, nešķīstu. Kādiem nešķīsti skaitās tie, kam ir gaiša seja sāda, citiem tie, kam tumša. Kādiem pieņemamības robežas sākas tikai ar noteiktu inteliģences un prāta spēju pakāpi. Kādi cilvēki paši sevi uzskata par neakceptējumiem un nepieņemamiem sava izskata, sava ķermeņa, kādu citu iemeslu dēļ. Mēs taču tik lielā vairumā mokamies ar visām iespējamām nepieņemamībām savos līdzcilvēkos un sevī pašā. Un ja senie jūdi tomēr vilka tik vienu tādu lielu robežu starp šķīsto un nešķīsto, un tur bija arī priesteri, kurš definēja, kur ir taipus vai šaipus tās robežas, bet mēs, atklāt sakot, esam savijušies smalku un nepārredzamu šādu robežu vijumos, ka paši vairs nespējam tajās orientēties. Viens žurnāls saka, ko vienu, cits citu, viens Facebooka posts saka tā, bet cits atkal citu, viena partija biedē ar to, cita ar ko citu, viena baznīca ar to, cita ar citu. Kāda sieviete jūtas nešķīsta, jo ir uzkrītoši skaista, cits jaunietis savukārt uzskata sev par nepieņemamu un neatbilstošu, jo nav pabeidzis studijas vai vēl nav kļuvis pietiekam vecs, vai kur mēs skatītos visur, visādos veidos cilvēku viens otru klasificē, ierindo, iedava un tādā veidā patiešām viens otru pazīst ļoti labi, jo dara viens ar otru tieši to pašu, ko nācerēts ļaudis ar Jēzu. Mēs taču viņu zinām. Visiem ir tūdaļ gatavs atvilknes, un kādā no tām tev ir jāietilpst? Atvilknes veiksmīgajiem un neveiksmīgajiem, labajiem un sliktajiem, ticīgajiem un ateistiem, konservatīvajiem un liberāļiem, pieņemamajiem, nepieņemamajiem. Un šīs robežas ir tik daudz, ka tās iet ne tikai starp cilvēkiem, bet arī caur cilvēkiem. Kā teikt, galva tev var būt ļoti mīlīga, bet tas, kas zemāk, tas jau ļauns. Acis tev var būt ļoti skaistas, bet mati briesmīgi. Domas var būt cildenas, bet jūtas ķecerīgas un tā tālāk. Un tas, ko Jēzus darīja, vai pareizāk sakot, tas, ko viņš bija piedzīvojis attiecībā uz sevi, lūk to izdzīt un dziedināt, viņš sūtīja savus mācekļus. Izdzīt šo naidu pret sevi, šo pakalpīgo padošanos citu vērtējumam un uzskatiem, izdzīt šo ticību, ka esi nešķīsts, nepieņemams, nemīlams, nevajadzīgs. Izdzīt šos dēmonus un atgriezties. Mainīt savu domāšanu par sevi, vienlaikus arī par citiem. Uzticēties pasaulē, kas ir un var būt nevis sadalīta miljons aizgaudos un sacakota miljons aizprostos, aiz kura katram ir kāds privāts dīķīts, bet pasaulē, kas ir vienota. Kā kaut kas viens, kā plūsma. To visu var labi sajust tieši šajās dienās. Jo to, ko iepriekš sacījies ar gudru ziņu, uzrakstīja nedēļas sākumā, vēl pirms visiem dziesmu svētku mēģinājumiem un ienīršanas tajā bezkompromisa realitātē Mežparkā, ko piedzīvo visi svētku dalībnieki jau no ceturtdienas rīta. Bet šorīt man bija sajūta, ka ir vajadzīgi daži vārdi arī par to, kas notiek. Daži vārdi par šiem lielākajiem mūsu nācijas svētkiem, kurus drīkstam piedzīvot. Un tajos ir, kas vārdos neaprakstāms, neizsakāms. Un tajā pat laikā jāapzinās, ka tā nav tāda vienkārša sanākšana kopā. Tas ir kaut kas daudz vairāk. Tā ir mērtiecīga, apzināta, fokusēta un nebūt ne pašsaprotama satikšanās. Aiz tā stāv liels apņemšanās un darbs. Šie svētki patiesībā ir kas vairāk kā svētki.
Šie svētki ir kā metafora tam, kas var būt, ja cilvēks spēj mācīties, ieklausīties viens otrā, ļaut dažādām balsīm saplūst vienā melodijā, vienā dziesmā. Šie svētki ir metafora, kā vislielākā dažādība, gan skaņās, gan cilvēkos, gan prasmēs, gan pieredzēs, rada kaut ko absolūti vienu. Šie svētki, ja godīgi, ir tik lieliska metafora tam, kas ir trīsvienība. Kaut kas, kas ir ļoti daudz, kā tas var būt viens. Un tāpēc šajos svētkos ir jāieklausās. Viņos ir jāieskatās un cik var arī jāpiedalās. Jo tajos var daudz ko tādu piedzīvot un kaut kas tāds var piedzimt, kas varbūt nekur citur nevar notikt. Tur var piedzīvot ko sakramentālu, ko dievišķu, ko tādu, kas ir pāri un iekš un aiz visa, ko var saprast prāts. Un ja mums būtu jāmeklē šodien kādu līdzību par Dievu valstību, tad es teiktu, ka Dieva valstība līdzinās svētkiem, kuros katrs dziedāja savā balsī. Daži mācēja dziedāt, daži netik labi. Citi zināja, kas jādzied, citiem tā bija pirmā reize. Daži bija ar balsi, bet citi nē. Varbūt vairs nē, varbūt vēl nē. Dažiem tas viss bija pazīstams, citiem pavisam jauns, bet viņi visi dziedāja kopā. Un vietas pamazām pildījās, līdz vairs neviens nebija palicis ārpusē. Un svētki varēja sākties. Arī Nāceretē. Jo katrs bija iemācījies būt viņš pats. Un mīlēt, dzirdēt visu pārējo. Tāda var būt līdzība par Dievu valstību šodien. Āmen.